Galu galā tojamies norādītajai vietai. Gana dziļi, gana tālu no lielajiem ceļiem. Bet sēta no šīs puses nepiebraukt, jābrauc no otras. Bet intereses pēc tomēr ieskatāmies arī kaimiņu mājās. Tukšs un kluss, mājai priekšā piekaramā atslēga no ārpuses. Nekā. Braucam no citas. Un kad esam jau gandrīz klāt un nogriezušies no ceļa, uzrodas vēl viena policijas patruļa. Jūs braucāt tikko laikam, jā? Jūs braucāt, jā? Uz kuriem dodaties? Žurnāli? Stāstām visu, kā ir, ko te darām. Domājam jau, ka atkal dzīs prom. Bet nē, ejam māju apsakot kopā. Un jāsaka, ka tumsā sajūta arī tāda labāka, kad līdzās kāds ar automātu. Māja ir, bet cilvēku nav. Viss izskatās pamests. Vecas lupatas, kaut kādas grāmatas, stikli un arī cigarešu paciņa ar Baltkrievijas akcīzes marku. Belarus cigaretes, magnāt. Jā, ir magnāt Belarus cigaretes. Pazīmes, ka te kāds ir mitinājies, ir, bet teikt, ka būtu kādas svaigas pēdas, nu it kā nē. Bet no kopumā vieta, kur pārlaist nakti pirms garā ceļu uz Vāciju, nebūtu nav slikta. Bet, nu, neviena nav. Sakām paldies policistiem, paldies par kompāniju. Un leižam mājās. Bet kā tur ar tiem pipiriem un zilo punktu? Ir kāds, nav?